Čau! Nu ko, atkal esam gaisā, 7 nedēļas ir aizdītas, esam jau 8. nedēļā. Sveiciens visiem fantasy draugiem, NHL fantasy draugiem un, protams, arī tiem, kuriem hokejs tūs un mīļš, bet vēl īsti nav pie mums pievienojušies un tikai skatās ar cerībām, ka nākamgad varēs startēt mūsu komunā. Nu, kas tad šodien raidījumā? Nu, tāds pavisam, kā saka, standartiņš aiziet NHL 3 zvaigznes, X platforma, grupu rezultāti un tabulas, labākie nedēļas menedžeri, nākamās nedēļas kalendārs, LFL, NHL ranks ir klāt un beigās brīvais mikrofons, nu tā, brīvā gaisotnē kaut ko parunāsimies. Nu aiziet, skatāmies, kas te notiekās. 3 zvaigznes, kas te mums ir 3 zvaigznes, mēs redzam, te mums ir Zaks Verenskijs un Kolumbusas Blue Jackets aizsargs 3 spēlēs, 2 vārtu gūmi, 5 piespēles, 7 punkti. Nu, ļoti labs sniegums un vienā spēlē jau bija 5 punkti, tāpēc es domāju, ka tur tas arī iedeva savu stāstu, kāpēc jāatzīst pa pirmo zvaigzni. Nu, otrā zvaigzne Mikko Rantanens, mēs redzam 3 spēlēs arī 7 punkti. 2 vārtu gūmi, 5 piespēles, tieši tāpat kā Zakam Verenskim, bet Zaks ir aizsargs, nu, un tas jau iedod savu plusiņu. Un trešā zvaigzne Josefs Vols, mēs redzam 2 uzvaras, 1 sausais mačs, vidē ielaisti 1 vārti un 96,4% atvairījums. Nu, Josefs Vols, jā, šķiet, ka pat pirmais līgā ir pēc atvairījuma procenta, nē, bet pēc vidē ielaistajiem. Pēc vidē ielaistajiem pirmais līgā, tā kā, nu, Es starp citu viņu tieši nometu šajā nedēļā. Laikam, jā, ka bija, likās, 2 spēles tikai kaut kas tāds, metam tevi nost. Nu, nometu, kā saka. X platforma, kas tad interesants ir noticies šeit? Nu, mēs redzam to, ka Thorntons, Jumbo Joe dabūja savu kreklu pie griestiem San Jose Sharks. Otrais krekls pie griestiem no San Jose Sharks un mēs redzam to, ka pirmais bija Patriks Marlo, 12. numurs, 25. februārī 23. gadā. Viņa kreklu pielika pie griestiem un tagad arī Jumbo Joe dabūja savējo kreklu pie griestiem. Nu jā, nu leģenda Sharks, tā kā žēl, ka nesanāca viņiem izcīnīt kausu, tuvu jau bija, finālā zaudēja, bet, nu, neko darīt. Karjera ļoti veiksmīga un laba, tāpēc, nu, pelnīti. Nu, otra lieta, mēs redzam 600 vārtu gūmi Sidnijam Crosbyjam, nu, un tāda ir tikai otrā frančīze, kur ir tādi 2 hokejisti bijuši, kur iemetuši vismaz 600 vārtus. Nu, otrs komandas biedris, kas to bija iespējas, tas bija Mario Lemieux, bet otra frančīze, kura to ir izdarījis, ir Detroits Red Wings, Gordijs Haus un Steves Aizermans. Un kas pats interesantākais ir, ka Stevam Aizermanam pietrūka 8 vārtu gūmi, lai būtu 700 vārti. Nu, tad būtu vienīgā frančīze, kurai ir 700 vārti, būtu Detroits Red Wings. Nu, nekas, kā saka, rekordi ir tāpēc, lai tos pārspētu. Nu, bet katrā ziņā ļoti interesants fakts. Man likās, ka ir vairākas tādas frančīzes, kur kaut kādi tādi vārtu guvēji ir iespaidīgāki, bet, nu, redzam, Pingvīns tagad tikai otrā tāda frančīze. Un Makars, redzam, atkal Kēls Makars, pagājušā raidījumā arī par viņu jau parunājām, un šajā reizē arī, nu, pieskarsimies Kēlam Makaram. Nu, mēs redzam, ka 102 punktu spēle, vismaz 336 spēlēs, tas ir iespējas, un par viņu tikai viens ātrāk to ir izdarījis vēsture NHL, un tas ir neviens cits kā Bobijs Orrs, 307 spēlēs to izdarīja, ka viņam bija vismaz 100 spēles, kurās ir gūti vismaz 2 punkti. Tā kā, nu, diezgan interesanti, es teikšu, tāds arī fakts, nu, un Kēls Makars, jā, nu, mēs zinām, stabili labākais aizsargs līgā un punktu ziņā, un mauc ļoti labi, un nevelti iet skaisti pirmajā raundā mūsu draftos, un mēs redzam, ka tas ir tā vērts. Nu, ko ķersimies klāt, skatīsimies, kas tad ir noticies mums elitē, nu, mēs redzam, ka elitē mums ir ūdenslauvas piekāpušās Mārupes Canadiens un nu, 10-6-1 un Mārupes Canadiens turpina iespaidīgi savu sezonu. Bauskas Beaters 13-4-0 par Abrupes Gorillas, nu turpina daudzīt visi, kas vien var Abrupes Gorillas, un Bauskas Beaters ļoti svarīga uzvara šī bija, nu mēs zinām, kad nu,
Bauskas Bīters sezona nav sākusies diezko labi, bet šī bija ļoti svarīga uzvara. Rīga HC Lapsena redzam 9-4-4 pārspēja Rīgas Čaka Lauzni. Rīgas Čaka Lauznis varētu pastāstīt mums komentāru sadaļā. Kas tad notika, kāpēc tika piedzīvots tāds zaudējums, jo spēļu pārsvars bija. Un šķita man, kad sezonas nedēļas sākumā Čaka Lauznis varētu 17-0 dabūt, bet dabūja pa muguru 9-4-4. Bauskas Jetī piekāpās Seaside Lemurs 2-5-2, Mārupas Vētras 12-4-1 pārspēja Dārziņu Tontonus. Abas Mārupas komandas jaudīgas ir šajā sezonā elitē, tāpēc interesanti pavērot, kurš tā beigās, kā saka, ieņems augstāku vietu no Mārupas komandām. Jaunolainas Rieksti 12-2-3 bija pārāk pār Ikšķils Haizivs un Saldus Blēdis ar 7-9-1 atzina Bauskas Great Alls pārākumu. Tā kā, kaut kā tā mēs redzam šīs grupas rezultātus un kā tad viss ir noticies. Un skatāmies, kas tad notiek tabulā. Tabulā mēs redzam to, kad Mārupas Kanādiens ir pirmais, joprojām. Pirmais, nekas nav mainījies. Pirmā vieta. Mārupas Vētras +1 pozīcija, pienāk tuvāk, pusotra uzvariņa. Bauskas Great Alls atkrīt uz 3. pozīciju. Un vēl viens tāds labs kāpums Jaunolainas Rieksti +2 pozīcijas no 6. uz 4. Tāds četrnieks sāk izveidoties jau kvartetiņš, kā saka, kurš varētu cīnīties par kaut kādām augstām vietām. Bet mēs jau zinām, tā ir elite. Un te jebkuru, kā saka, nedēļu var notikt tas, kad viss sagriežās otrādāk, jo, džeki tomēr jaudīgi. Kas vēl liels kāpums? Protams, Bauskas Bīters no 12. uz 9. +3 pozīcijas arī Lapsenē atgūst savu, kā saka, pozīciju playoff zonā, +1 pozīcija viņam. Un tad kritumi Rīgas Čaka Lauznis izkrīt ārā no playoff zonas, šobrīd 10. -2 pozīcijas, un Ikšķils Haizivs arī kritums pa 2 pozīcijām no 10. uz 12. Un mēs redzam, Rīgas Ūdenslavs paliek tur, kur bija, 13. un 14. Ābrupes Gorillas. Ābrupes Gorillas, jā, uztaisīja maiņu, gribēja sapurnāt komandu, bet sanāca pavisam viss savādāk. Otrā divīzija A grupa, mēs redzam, Aizrūks vecais rajons, kā saka, atradis savu, kā saka, ceļu pareizo un viss notiekās. 11-5-1 pārspēt Pededzes Stieņi, redzam arī Baronielas Zēni, 12-3-2 bija pārāk par Beibežu ZMC. Beibežu ZMC vispārībā nelaimes putnes, mēs redzam, viņam ar vārdsargiem vispār neiet, jo pret mani duelis iepriekšējā nedēļā bija interesants ar to, tāpēc, ka tā ir mana grupa, es vairāk arī redzu, un Beibežu ZMC pret mani dueli pirmajā naktī viņam Blomqvists salaida, viņam noņēma vārdsargu, un tur vairs nebija ko glābt, viņš izmeta visus vārdsargus ārā, šeit viņš vēl kaut ko centās, izskatās, kaut kāds vārdsargs viņam kaut ko nospēlēja, bet arī atmet ar roku vārdsargiem. Un tad viņš tagad šajā nedēļā bija paņēmis Anunenu un cerēja, ka viss notiksies, bet atkal pirmā nakts ielaisti goli 3 ātri noņēma Anunenu. Es nezinu, viņam kaut kāds lāsts ir ar vārdsargiem, kaut kas jādomā, bet jā, katrā ziņā tur Beibežu ZMC viņam kaut kas neiet vārdsargu frontē. Teikas Heroes, redzam, 10-5-2 pārspēja Garkalnas Blue Jackets. Skriķu našķi, izcīna uzvaru 8-7-2. Kā saka, sēdēja pagrabā, bet kur viss forši uzvariņi ir, bet minimāla. Redzēsim, palīdzēja, nepalīdzēja tas izrāpties no 14. pozīcijas. 11-6-0 Ogres Šārps pārspēja Imants Wild Bulls. Garkalnas Meža Plesoņas piekāpās monstram šās sezonas, monstram Ķekavas Chickens 12-4-1, un Salaspils Vikingi arī piekāpās Rujienas Klondaikā ir 8-5-4. Iesim pie B grupas otrajā divīzijā, kas tam mums šeit ir Babītas Bruņinieki. Babītas Bruņinieki ar 11-3-3 pārspēja Augšlīga atnes vienroci. Un Smiltenes Ambas ar 6-11 pārspēja Jūrmalas Spartaku. Jūrmalas Spartaks pārspēja Smiltenes Ambas ar 11-6-0. Rīgas Stabiņi 9-7-1 pārspēja Ropažu Zvaigznes. Rīgā Red Wings ar 12-4-1 bija pārāk par Sātiņu Kodiens. Garkalnis Antistārs 9-5-3 pār Pļaviņu Pobedīts. Volmar Nordic Stars 12-4-1 bija pārāks par Piebalgas Ķencis. Un Rēzeknes Tiesneši ar 13-4-0
aizkrauklas turbīnas. No aizkrauklas turbīnām, gaužām neveiksmīgi, nezinu, laikam būs jāsāk domāt par raidījumu, ir ko darīt un palīdzēt aizkrauklas brālim. Otrās divīzijas, tabulas, mēs redzam A grupa Ķekavs, Čikens un Baronielas Zeni, abi turās tur, kur bija pirmā, otrā pozīcija, mazs kāpumiņš Teikas Heroes un Rūjens man Klondike, abiem +1 pozīcija, un Imants Val Bulls nokrīt no 3. uz 5. pozīciju, -2, +2 pozīcijas pakāpās Pinky Suns, redzam no 10. uz 8. un arī Ogres Šārpa no 11. uz 9. un 2 pozīciju kritums attiecīgi Garkalnas Meža Plesoņām no 8. uz 10. un Pēdedzes Tieņiem no 9. uz 11. Redzam, maza izmaiņiņa arī apakšā, aizrauks vecais rajons kāpjas uz augšu, 12. šobrīd un Beibeža Zem C13. Un Skriķu Našķi uzvaru izcīnīja, bet tas nepalīdzēja nekādā ziņā izrāpties ārā no 14. pozīcijas. Jā, jāsaņemās, jākāpj ārā. 2B grupa, mēs redzam, Garkalnis Antistārs ir vadībā, joprojām turās un jau sāk atrauties. Mēs redzam, ka 8,5 uzvaras no viņa ir Babītas Bruņnieki, kuriem 2 vietu kāpums, tāpatās arī Volmar Nordic Stars 2 vietu kāpums, un mēs redzam +5 pozīcijas. Rīga Red Wings, diezgan iespaidīgs kāpums no 9. vietas uzreiz uz 4. uzlaica. Rīgas stabiņiem ar kāpums un Sātiņu Kodiens smagi no 2. uz 4. -4 pozīcijas. Redzam Augšlīgatnes Vienrocis -6 pozīcijas un no 3. uz 9. Vēl no playoff zonas izkrita. Mēs redzam Pļaviņu Pobedīts no 7. uz 10. Un mēs redzam, ka Reizeknes Tiesnešiem arī ļoti labs kāpums no 12. uzreiz uz 8. playoff zonā. Un vēl tāds sāpīgs kritiens ir Piebalgas Ķencim no 10. uz 12. pozīciju, bet, kā redzam, Smiltenes Ambas un aizkrauks turbīnas paliek tur, kur bija 13. 14. pozīcija. Tas mums ir par 2. divīziju, tagad pārslēgsimies mēs uz 3. divīziju, pastīsimies, kas tad mums ir noticies. Augšlīgatnes Svētie A grupā piekāpās Jaunmārpes Dūžiem ar 10-3-4. Ralfs, iespaidīgi mauc, un šitā nedēļa viņa vispār tā sākusies ir. Pretinieks jau arī izkāris balto karogu. Tā kā diezgan vakardien viņš jau izkāra, otrdienā viņš tā kā viss ir skaidrs, jāgatavojas nākamajai nedēļai. Tā kā, bet tas nākamnedēļ skatīsimies, vai tas tiešām tā notiksies. Līvānu Līda, kas 10-6-1 bija pārāks par Rīgas Mežonīgiem Lūšiem. Mežonīgiem Lūšiem kaut kas klibo, bija jau likās, ka jau viss sāk notikties, bet atkal kaut kas buksē. Dinamo Saurieši, iespaidīgi arī 11-4-2 pār Jelgavas Wolfs, Skrundas Polāra Predators ar 10-5-2 pārspēja HK Bajāri. HK Bajāri diezgan labi gāja, es atceros, tad viņam tur 3 nedēļas pēc kārtas viņš bija izvirzīts starp labākajiem menedžeriem, tad nāca Skrundas Polāra bērs. Jaunpiebalgas Jenoti un Ziedoņdārza Dullē neatrada uzvarētāju 8-8-1. Purciemas Zebieksas 10-5-2 bija pārāk par Augšlīgatne Kasīts un Liepājas Vinstopera 10-6-1 pārspēja Ipiķu Penetrators. Iesim skatīsimies, kas tad notiekās citās grupās, 3. divīzijā, skatāmies B grupu. Madonas Spartaka ar 8-6-3 pārspēja Rīga Kajotīs. Skujenas Pūces ar 6-11 atzinas Zilānu Vimbas pārākumu. Beberbeku Zvēri 10-6-1 zaudēja Ērgļu Akmens. Letlandijas Bebri 12-3-2 sagrāva Bauskas Olas. LA Atletika par tevi runāja, kā saka, kaut kad bija rubrikā, tu ticis dīvāna eksperta un kaut kādas maiņas uztaisīgi, sāk kaut ko darboties, un 12-4-1 pār Rojas Sharks. Tā kā, iespaidīga uzvara, ļoti labi tev priekš situācijas tabulā. Jelgavas Lupatas un Bauskas Kapibāras 8-8-1. Un Teikas Degvielas ar 11-6-0 pārspēja Centra Vikingus. Un pastamies, kas tad C grupā notikās mums. Salkusta Pirāti ar 11-3-3 bija pārāk pār Rēzeknes Golaris. Praulēnas Puškas un Kuldīgas Katlas nospēlēja neizšķirt 8-8-1. Diezgan interesanti, tāpēc, ka abas divas komandas ir augšgalā. Ļaudonas Ļaunie, mūsu dāma ar 12-4-1 pārspēja Aberdeen Aliens. Aberdeen Aliens ir tāds peramais zēns, kurš nāk pretī, tās gūst lielas uzvaras. Tā kā Aberdeen Aliens šķiet, ka tu būsi tomēr varbūt pirmais, kurš būs sadaļā, ir ko darīt.
Dubultu Pentagons ar 11-5-1 bija pārāks pār Ropažu mafiju. Ogres cēlēni neatrada neko pret Jelgavas Lucky Gang un 9-6-2 Jelgavai uzvara. Aizputs sarkanie Velneri 10-7-0 pārspēja Jelgavas Panteras un Mārvas Piton Tīģeri 9-5-3 pār Rīgas Redi. Un tad pastamies, kas tam mums notiek tabulās. 3. divīzijā A grupa, redzam, Dinamo, Saurieši un Jaunmārapas Dūži, savā starpā sitās, un mēs redzam, viens otram blakus, tikai pusu uzvara viņu šķir, un baigā cīņa, pastīsimies, iespējams, kad jau nākamajā nedēļā Ralfs ieņems jau, kā saka, pirmo vietu tabulā. Liepājas Vinstopers pakāpās vienu pozīciju, šobrīd bronzas pozīcijā, un HK Bajāri tiek nostumti zemāk, arī Skrundas Polāra, Predators un Purcēm Zebiekstes kāpums pa vienu pozīciju, un augšlīgatnes Kasīts -2 no 5. uz 7. Tad mēs redzam, dažas komandas palikušas tur, kur ir, un tad Līvāna Līda, kas ar uzvaru pār Rīgas mežonīgiem lūšiem, mēs redzam, pakāpās no 13. uz 12. vietu, attiecīgi Rīgas mežonīgie lūši nokrīt uz 13. pozīciju, un Ziedoņdārza Dullē paliek tur, kur bija 14. B grupā mēs redzam, ka Jelgavas Lupatas turpina sēdēt tronī, bet Rīga Kajotīs paceļās pa vienu pozīciju, neskatoties to, ka tika piedzīvots zaudējums pret Madonas Spartak, tā parās kāpums tabulā, ļoti tādā ziņā patīkami, vai ne? Centra Vikingi pazaudēja otro pozīciju, šobrīd 3. Mēs redzam, ka tāds lielākais kritums Bauskas Olas, -2 pozīcijas, un šobrīd 6. plus 2 pozīcijas Letlandijas Bebri, mēs redzam, ka bija ārpus playoffiem, tagad ir playoffos, un Zilā Vimbām arī labs kāpums, no 11. uz 9. vietu, plus 2 pozīcijas, un LA Atletika ar uzvaru pār Royal Sharks, mēs redzam, ir ieguvis jau 13. pozīciju, kāpja, ja Royal Sharks tiek nobīdīts uz pēdējo pozīciju grupā, tā kā LA Atletika tāds, kā saka, labs dzinulis, lai turpinātu sezonu diezgan veiksmīgā gultnē. Dubultu Pentagons C grupā. C grupā jauns līderis Dubultu Pentagons, Praulienas Puškas tiek nobīdīts zemāk, un mēs redzam, šobrīd ir 2. Mūsu dāma Ļaudonas Ļaunajā ir 3. pozīcijā, Kuldīgas Katls tiek nobīdīts uz 4. Vēl tas, kas interesants šajā grupā, ir Mārupas Piton Tīģeri ielaužās playoff zonā no 10. uz 8. pozīciju, un arī Salkrustu Pirāti paceļās pa vienu pozīciju augstāk no 11. uz 10. un Ropažu mafija krīt no 9. uz 11. un apakša šeit izskatās, jau tā kā sāka iedzīvoties, džeki apakšā Rīgas Redi, Reizeknes Golaris un Aberdeen Aliens. No Aberdeenas Aliens ļoti skumīgs skats šobrīd, un ja nekas netiks mainīts tuvākajā brīdī, tad būs ļoti, ļoti bēdīgi, jo šķiet, ka visās līgās, es nepastījos, bet man tā liekas, nevienam nav, ka vismaz 40 uzvaras nav sezonā, mēs redzam Aberdeen Aliens tikai 30. Tad ejam klāt. Nedēļas labākais menedžeris katrā grupā. Un, šeit katru nedēļu kaut kādas domstarpības ir par šo pasākumu, un katram gribās deķīti pavilkt kaut kādā brīdī uz savu pusi, bet es varu pateikt to, ka atkārtoties, kad šeit tiek skatīti lielākie rezultāti, kas ir starp menedžeriem, vispār grupā, un tie tiek izvirzīti starp nedēļas labākajiem menedžeriem. Tāpēc, jo mēs esam kategoriju līga, mums ir svarīgi vinnēt daudz kategorijas, tāpēc tā ir regulārā sezona, un jo vairāk tu vinnē kategorijas, jo labāk tev arī viss ir, un tu būsi pēc iespējas augstāk ticis tabulā. Un tas ir pats svarīgākais šajā brīdī mums, jo es saprotu, ka, ja es piemēram, uzliktu, kad nedēļas lielākā uzvara vai kaut kas tāds, tad tas tā īsti nevarētu būt, jo ir arī nedēļas, kur tā kā starp lielākajiem ir 9-7-1, piemēram, tādā garā, tā kā tas tādēļ mums drusciņi atkāpītē, tāpēc, ka katru nedēļu ir kaut kādas mums domstarpības par to, kurš tad ir labākais, bet, paldies džekiem, kad ir saprotoši balso un kā saka, tas jau neko nemaina, tas vienkārši mums tāda aktivitāte un interesanti ir. Skatāmies, kas tad elitē ir. 7. nedēļā labākais menedžeris tika izvirzīti Bauskas Bīters, Mārupas Vētras un Jaunolainas Rieksti. Redzam, 12 nobalsoja, 4-4-4. Tātad
Visiem zelta medaļas pasniedzam. Visi laimīgi stāv uz augstākā godu piedestāla pakāpiena. Otrā divīzija A grupa, Aizkoks vecais rajons, Baronielas Zēni un Ķekavas Čikens. Mēs redzam, ka Baronielas Zēni ir ieguvis balsu vairākumu, Ķekavas Čikens tad seka un pēc tam Aizkoks vecais rajons. Otrajā divīzijā B grupā mēs redzam Babītas bruņinieki, Rīga Red Wings un Rēzeknes tiesneši. Rīga Red Wings tiek atzīts par labāko, un Babītas bruņinieki seko, un Rēzeknes tiesneši ir kā trešie. Trešajā divīzijā A grupā Jaunmārupes Dūži, Dinamo Saurieši un Skrundas Polāra Predators. Šeit vispār bez variantiem. Visi, kas balsoja, vienkārši atdeva Dinamo Saurieši, un Jaunmārupes Dūži ar Skrundas Polāra Predators palika bez balsīm, bet tāpatās viņiem atzinība par to, ka viņi bija šajā balsojumā. Nedēļas labākais menedžeris B grupā. Trešajā divīzijā mēs redzam Letlandijas Bebri, LA Atletiku un Teikas Degvielas. Beigās par Teikas Degvielas aizgāja. Nenovērtēja varbūt pastarīšu cīņas lielu uzvaru LA Atletiku, bet tāpatās otrā vieta balsojumā un Letlandijas Bebri trešajā. Un trešā divīzija C grupa mēs redzam to, kad ir Salkrastu Pirāti, Ļaudonas Ļaunie un Dubultu Pentagons. Dāmai ir uzvara šajā nedēļā balsojumā, un Pirāti ar Dubultu Pentagons sadala atlikušo, kā saka, pīrāga daļu. Ejam, skatāmies, kas tad mums ir kalendārs 9. nedēļā. 9. nedēļā mēs redzam to, ka 2. decembrī ir 3 spēles, 3. tas ir otrdienā 10, trešdienā 4, ceturtdienā 9, piekdienā 6, sestdienā 11 un svētdienā 7 spēles. Diezgan ok kalendārs, lai var sakombinēt tā, lai katru dienu tev ir ļoti daudz spēlētāji. Mēs redzam, ka 4 spēles ir Avalanche, Kolumbusai, Dallasai, New Yorkas Islanders, Sietlai, Toronto un Winnipegai. Un 3 spēles, kuras iekrīt pirmdien, piekdien un svētdien, tad, kad ir diezgan maz spēles, bet tu skatāmies, kā tas ir, ka tas ir tas labākais, vai ne? Ka pirmdien uzspēlē un vēl svētdien komandiņa New Jersey Devils un New York Rangers. Ar 2 spēlēm mēs redzam šajā nedēļā ir Ducks, Kings un Tampa Bay Lightnings. Tā kā, bēdas tiem, ja kādam ir vairāki no šīm komandām, tad jāsāk domāt. Un ko mēs redzam ar 9. nedēļu? Kas sākas? Jā, kauss sākas. Tā kā liekat aiz auss tie, kuri būs kvalifikācijā pirmajā kārtā, jums sāksies kauss jau šajā kārtā un jau būs jāštuko. Kas tad notiksies? Un par kausu arī mēs turpinājumā runāsim, jo esmu uztaisījis rangu. Kāds ir iztīsies rangs, un es par viņu tūlītās arī pastāstīšu jums, kad pirms es rādu, tad rangs tiek taisīts tā, ka elitē tie, kuri spēlē, tiem par uzvaru ir 2 punkti, neizšķirts ir 1. Tie, kuri spēlē 2. divīzijā, par uzvaru ir 1,75 punkti, par neizšķirt arī 1 punkts, un tie, kuri spēlē 3. divīzijā, tiem par uzvaru ir 1,5 punkts, un neizšķirts arī 1 punkts. Tā kā rangs tika izveidots, un rangs ir ar domu tādu, ka šis būs tas rangs, kurš ies uz kausa izcīņu. Un, protams, mums kausa izcīņā ir garantējušas vietu jau elite, abas 2. divīzijas grupas, un 3. divīzijas 2 labākās komandas pēc ranga. Jūs redzēsiet, kuras tās būs arī tūlītās. Un kas ir pats interesantākais šajā stāstā, tas, kad rangs ir tava pozīcija, tavs numurs, un, piemēram, ja būs neizšķirts 8-8-1, tad mēs skatīsimies, kura pozīcija tev ir rangā, kuram augstāka pozīcija ir šajā rangā, kurš tagad tiks publicēts, tas iet tālāk. Tā kā, tas tāds interesants faktors, kuru ņemt vērā, tāpēc tiem, kuriem ir savā ziņā augsti numuri rangā, tiem jau ir kaut kādas priekšrocības, ja nu ir 8-8-1, un mēs zinām, ka 8-8-1 būs vairāks, vai arī 7-7-3, vai arī vienalga kāds cits rezultāts, un 6-6-5, piemēram. Ne? Un, tā kā, skatāmies, aiziet, pārsteigumi. Būs pārsteigumi un ļoti interesanti. Es, kad uztaisīju to rangu, un likās, wow. Tāpēc, kad pagājušajā sezonā, vēl pirms es rādu, es ātri pateikšu, pagājušajā sezonā vienkārši bija maz drusiņi negodīgi, tā kā, likās,
mazliet nav tā kā vajadzētu būt. Un tad es izdomāju, ka vajag mums drusciņi tā kā, lai tā spriedzīte ir lielāka, interesantāka, lai tas mikslis ir lielāks, lai mēs saprotam, ka tiešām ir vērtība arī 2. divīzijā un 3. divīzijā arī jūt, ka viņa turpatās ir pie augšas. Un, ja tu esi labs, tad tas rangs to arī atspoguļo. Nu, aiziet, skatāmies. Lūdzu, šeit ir pirmie 21 no 84, un ko mēs redzam, Ķekavas Chickens. Ķekavas Chickens ir numur 1. Numur 1 mums ir Ķekavas Chickens, un tad tikai seko Mārupas kanādienis, elites līderis, un mēs redzam arī Mārupas Vētras uzreiz, un jaunolainas rieksti Bauskas Great Alls, un kā 6. mēs redzam ir Garkalnis Antistārs, otrās divīzijas komanda. Nu, diezgan interesanti. Es domāju, jūs varat paši paskatīties. Un pirmā no 3. divīzijas, kura ir tikusi visaugstāk rangā, tā ir Jelgavas Lupatas, šobrīd 11. pozīcijā, 3B grupā viņš ir. Un otra komanda visaugstāk ir Dinamo Saurieši, 13. pozīcijā. Un tās ir abas komandas, kuras automātiski tiek kausa 2. kārtā. Tā kā viņiem nav jāuztraucās par kvalifikāciju. Nu, un tad mēs varam paskatīties, kas tad tālāk ir. Tikuši uz pirmajā 21, kā saka, nu, diezgan labs mikslis, jo katra krāsa atbilst grupai, tā kā kaut kādai citai, un jūs varat papētīt, tā kā apskatīties. Diezgan interesanti, es domāju, un iesim tālāk, skatīsimies, kas tad šeit ir. Mēs redzam, 22. ir Rīga Red Wings no 2B grupas, un tālāk seko Čaka Lauznis. Un šeit mēs ejam cauri, nu, kur dāma mūsu ļaudonas ļaunie 30. pozīcijā šobrīd ir rangā. Un tad skatoties tālāk, mēs redzam, ka noslēdz ranku 40. Piņķis Suns, nu šo sadaļiņu, es tā domāju, Ogras Šārps un Ikšķilas Haizivs pusē esam tikuši. Tā kā varat arī paskatīties, diezgan interesanti, es domāju, ka jums arī ir šis rangs, kāds ir izveidojies. Un, jā, nu jūs redzat, Polar Predators ir kā 43. un pirmā koloniņa tās ir uzvaras, tad ir zaudējumi, 3. ir neizšķirta un melnā kolona, kur ar baltiem, kā saka, cipariem, tas ir kopējais punktu skaits, cik tad jums ir tie punktiņi kopējā stāstā. Jā, un, piemēram, ja ir vienādi punktu skaits kaut kādām komandām, tad augstāk ir tas, kurš ir elitē. Tad nākamo mēs skatāmies, kura vieta, ja ir no vienas un tās pašas divīzijas, tad kura vieta tavā grupā ir. Tad mēs 3. kritērijs ir uzvaras, un 4. kritērijs ir, piemēram, ja tu esi divīzijā 3. tad svarīgi ir kurā grupā. Ja tu esi A grupā, tad tu būsi augstāk nekā B grupa vai C grupa. Nu, tā tas ir, un jā, nu diezgan ir tā interesanti kopā salikt šo visu. Man patīk rangs, man ir laba aizraušanās tādā ziņā, kad paskatīties, kā tad viss te notiekās. Un šogad atrasta ir tāda tiešām forša formula, kas ļauj pamiksēties, jo mēs redzam, kur Rīgas Ūdenslovas ir 53. pozīcijā, kaut gan viņš ir elitē. Un te padās arī esmu Aizkrokas vecais rajons 56. un Aizkrokas Turbīnas, kas ir pēdējais B grupā, 2. divīzijā, un redzam 63. pozīcijā ir. Un skatāmies, kas tad ir pašā apakšā mums rangā. Nu, mēs redzam, jā, šeit ir dažas vēl 2. divīzijas komandas, arī elites, Abrupas Gorillas 70. pozīcijā, kausa ieguvējs, tā kā, nu, vismaz labi, ka viņam ir garantēta vieta jau tā kā 2. kārtā, saucamajā pamatkārtā, bet cipars ir zems. Pie neizšķirta būs grūti. Jācer ir, ka uzvarēsi, nu, kā saka, cīņā jau pamatlaikā, ka nevajadzēs mums skatīties, kura vieta tev ir rangā. Nu, mēs redzam, Skriķu Našķi no 2. divīzijas ir viszemāk no visiem. Šķiet tā sanāca, jā, 74. Un pašā apakšā mums ir Rēzeknes Golaris, Rojas Sharks un Aberdeen Aliens. Nu jā, Aberdeen Aliens redzam, jā, nevienam nav 30 uzvaru. Nē, 37 vēl Abrupas Gorillas, bet, nu,
Labi, ka vismaz Aberdeen Aliens ir 30 sasniegs. Cerams, ka būs labāk. Bet liela atstarpe viņam ir no Rojas Sharks, piemēram, šajā tabulā. Tāpēc, kaut kā tā. Es domāju, interesanti jums bija pavērot, gan jau kurā vietā jūs esat. Tā kā atceraties savu skaitli, zinat, kas jums pa ciparu ir. Un tad, kad sāksies kausa izcīņa, arī tad, kad viss te notiksies, varu pateikt to, ka kausa izloze būs šo piekdienu, un taisīsim mēs viņu pirms hokejs. Hokejs ir diezgan agri, un tā šķiet, ka 8 sāks pēc Latvijas laika hokejs. Un tad mēs taisīsim pirms tā visa pasākuma, mēs taisīsim izlozi. Gaidiet, noteikti gaidiet izlozi, tāpēc, kad būs arī šāda tāda pārsteiguma balviņas izlozē, tā kā noteikti mēs arī ziņosim par to, ka tās nāks tuvāk, tas viss ieliksim update, kad tas viss notiksies un cikos tieši. Un, kaus jau tūlītās sākas. Baigi patīk man tas turnīrs, un es domāju, ka jums arī jo tālāk tiec, jo interesantāks paliek tas turnīrs. Zin kā sākumā varbūt tā uz labu laimi, kā būs, tā būs, bet pēc tam jau azartiņš ieiet. Un, protams, būs 4 grupas, un 4 dažādu hokeistu grupas, un tas skatīsimies, kura tā hokeista grupa uzvarēs, to arī uztaisīsim aptaujiņu kaut kādu, un noteikti kaut kādu balvu iegūs tas, kurš uzminēs, kura grupa būs, un varbūt kura komanda tieši, tā kā izdomāsim kaut ko interesantu. Paldies jums, ka skatījāties, klausījāties, ceru, ka bija interesanti un noderīgi, tā kā baudām hokeju un tiekamies jau drīzumā. Ātā!